šeit nogaida Daugaviņu. Daugaviņš iet uz tumu zonā. Daugaviņš laužās uz vārtiem. Mēģinājis saspēlēties. Mērķis vārti! Robīts! Kristians Robīts! Tā ir nirvāna! Latvijas izlase iegūst bronzas medaļas! Fantastiski! Kaut kas nereāls! Kaut kas neticams! Kaut kas neticams ir noticis Tamperē! Man trūkst vārdu! Man trūkst vārdu! Fantastiski! Vienkārši aprīnojami! Kristians Rubīns, uzvaras vārtu autors. Rubīns guva trešos vārtus, izlīdzināja rezultātu un kūst arī uzvaras vārtus. Precīzs metiens vārtu augšējā stūrī un bronzas medaļas ir Latvijai. Daugaviņš lauzās uz vārtu priekšu. Rubīns ar precīzu metienu noslēdz uzbrukumu. Herbert, tu esi spēlējis ļoti daudzos pasaules čempionātos. Kāds tev sajūtas ir? Nu, vienkārši, es jau teicu, man trūkst vārds, vienkārši fenomenāli redzēt čaļus uz laukumu, kur atdevuši visus spēkus. Un tiek beidzot atalgot. Visi. Esam spēlējuši vairākas reizes ceturtajā finālā, pusfinālas mums bija vēl nesasniedzami augstumi. Un beidzot esam nedaudz arī ar laimes palīdzību, bet to neviens nejautā. Ieguvuši bronzas medaļas. Un tie ir mūsu varoņi, Latvijas hokeja izlases spēlētāji. Visa komanda, ne tikai spēlētāji, arī treneri, apkalpojošais personāls. Liels darbs bija ielikt arī sagatavošanās posmā. Un tas tiek atalgots ar bronzas godalgām. Jā, nu šeit Tamperē arī. Es šķiet neviens līdzjūtais nav viens pats. Ir latviešu apskāvienos,